Satraukumu, gaidu un cerību balss ieskanējās pat ikdienas tik lakoniskajos preses ziņojumos. Lūk, ko 1990. gada 4. māja priekšvakarā rakstīja Rietumeiropas latviešu laikraksts Brīvā Latvija. Gaišs zaļums ir pārklājis Rīgas ielu pelēcību un nodrāstos namu stūrus. Padomju varas garie gadi no aizvien biežāk tiek saukti īstajā vārdā par okupāciju. Ir grauzuši un maluši Rīgu un Rīdziniekus. 3. maijā sākās augstākās padomes sesija, uz kuras 200 deputātu izšķiršanos par vai pret neatkarības atjaunošanu ar sasprindzinātu uzmanību nogaida Rīga, Latvija, Baltija un skatītāji visā plašā pasaulē. Ir laiks starp ievām un ceriņiem, zied Rīgas kastaņi, bet zem to ziedu svecēm visur redz zaļraibos desantniekus. Pa trim it visur. Piekdiena, 4. maijā Latvijas svarakausos metīs balsis par brīvību. Rīga aiztur elpu. Kungs, kas saules čukstu sirdi, kas pats mīlpainā liec ciest, vārdi ir, kas Latvijas sirdī, dāk un kvēl un nenociest. Vārdi ir, kas mūsu dzīstās, līdz ar pirmo dienu skal, jo tu līdzi šajā zemē maniem brāļiem cimt un Mēs ticam, ka tu grīvi un ka tas tavs svētais prāts, lai ar vien šī tauta dzīvo un šīs zemes rāžu vārts. Lai pārlējām šīm kalniem mūsu Latviju mēles vāju, tu man klusu čukšķī zemi, tu ik akmenis sakavo. Thank you.